Ja tā tīri principāli runājam par kad, tad tas laikam bija pagājušā gada janvāris, kad es atkārtoti gāju uz terapijām, ārstēties no depresijas, jo tas atkārtojās atkal un atkal, un palika tikai sliktāk. Tas sākās panikas lēkums un tādas lietas, kuras nepārgāja. Un tad vēl varbūt arī tas, kad es tajā brīdī sāku par to runāt. Sāku varbūt kādam stāstīt. Es nestāstīju arī to saviem draugiem, nestāstīju saviem vecākiem nevienam. Varbūt es kaut kādas frāzes biju teikusi, bet man likās jocīgi kādam to teikt. Tas ir mans vīrs, ja tā. Tas ir man bērnu tēvs, taču citi ir cilvēki saka, tu taču pati izvēlējies, tu taču pati zināji, ko tu aprec vai kaut kā tā. Bet šajā gadījumā laikam nezināju gan. Un tas nebija pēkšņi tā visu uzreiz, jo sākumā jau it kā pa lielam viss bija jauki un skaisti. Un es jau arī nevaru teikt, ka visas tās attiecības bija sliktas, kopumā runājot, es tā nekad neesmu teikusi. Bet kaut kādā brīdī vienkārši, sākumā tās bija tādas lietas, kurām es pat nepievēršu uzmanību, kaut kāda palielāk, pastiprināt kaut kāda kontrole, jautājumi tādi. Sākumā tas īstenībā ir tādi, man nelikās, ka tas vispār ir ar to saistīts. Tad es vienkārši centos runāt, tad kaut kā nemanot uzradās arī vairāk cilvēku, kuriem bija kaut kādas, labi, es nevaru teikt līdzīgas lietas, bet, kuriem bija varbūt kaut kādas toksiskas attiecības bijušas, un mēs vienkārši atradām kopīgu valodu, par ko runāt, un tas arī bija vienkārši runāšana un mēģināšana saprast, vai tā mana realitāte, vispār ir mana, kas ir reāls un kas nav, kas ir pareizs un kas nav, jo es sapratu, ka es dzīvoju kaut kādā citā pasaulē. Mans brālis sazvanīja to Martas krīzes centri. Viņš stāstīja, kad, par to situāciju, ko darīt un ko viņam darīt, jo viņš ārzemēs dzīvo, un viņš te nevar būt blakus. Man draudzene arī zvanīja. Es ne. Un tad viņš sarunājās, bija man tikšanās, un es aizgāju, un man likās, ko es teikšu, un kā tas būs, un tā tālāk. Man draudzene atnāca līdzās, teica, ka es nevaru viena pat aiziet. Un es izstāstīju, daļu no. Es pat par tādiem citiem vardarbības veidiem pat nebiju baigi iedziļinājusies, kas ikdienā bija. Es pat nebiju noformulējis, ka tā ir vardarbība, ja godīgi. Un tad viņi man palīdzēja uzrakstīt to, netuvošanās tos dokumentus visus. Un principā es vienkārši runāju, viņi rakstīja un pārjautāju kaut kādus datus. Un es aiznesu iemetu tajā paskastītē, un brīnumainā kārtā viņi teica, ka salīdzinoši ātri pēc 3 dienām man atnāca tas dokuments. Es noteikti ieteiktu nebaidīties. Tas varbūt banāli tiešām skan, bet nebaidīties pateikt, ka jā, tas ir mans vīrs vai mans draugs vai, pārkāp pāri tam, kad cilvēki tev nosodīs, cilvēki par, cilvēkiem liksies, ka tu izdomā, jo tādi cilvēki, viņi vienmēr pagriezīs visu tāpat pret tevi. Un ir jāatrod tas spēks nostāties tam pretī. Es ticu, ka varbūt ne visi var uzreiz vai sākumā. Mēs esam dažādas personības un dažādi cilvēki, bet saprast, ka tu neesi vainīgs pie tā, ka pret tev tā izturās, un tev nav jājūtās vainīgam par visu. Un tev ir tiesības darīt to, ko tu gribi. Es nerunāju par tādām globālām lietām, bet otrs cilvēks nevar noteikt visu tavu dzīvi. Arī tad, ja tas ir, ja tu to cilvēku mīli, un ja tas cilvēks tevi mīlēs,
viņš tev atbalstīs, un viņš tev sapratīs, un viņš par teviem rūpēsies. Viņam nebūs vienalga, ka tu stāv viņu priekšā raudi, un viņš vienkārši nepagrūdīs tā malā un neaizies. Ja tāds ir, tad droši vien, ka nav kaut kas pareizi. Pats grūtākais ir sākt un pēc tam noturēties pie tās savas domas, kad pareizi, jo ilgāk ies laiks, jo vieglāk paliks un jo skaidrāk tu atcerēsies lietas, jo vieglāk tu varēsi pateikt, runāt. Un tu atgriezīsies sevī, un tad, kad tu atgriezies sevī, tad jau tu vari daudz ko.